Re, viss ēters ir te! Latvijā karstajā laikā, peldoties dīķos, upēs, droši vien neaizdomājamies, ka ūdenī ir ne tikai dažādas dzīves radības, bet arī medikamentu atliekvielas. Tas nonāk gan no cilvēku organisma, gan arī no kanalizācijā noskalotajiem vai pat atkritumos izmestiem neizlietoto zāļu iepakojumiem. Daļa aptieku vecās zāles pieņem, daļa nepieņem, tāpēc farmaceiti un vides aizstāvji aicina pieņemt vienotu regulējumu zāļu utilizācijai. Par to plašāk Zando Zobalode. Veicot pētījumus Latvijas ezeros, upēs un citās atklātās ūdenstilpēs, ūdenī atklāti arī desmitiem medikamentu aktīvo vielu. Daudzām šīm vielām koncentrācija pārsniedz tās augtos vides riskus. Tiek uzskatīts, ka šāds medikamentu daudzums nodara kaitējumu videi. Liela daļa ūdeņos atrasto medikamentu ir pretsāpju zāles un antibiotikas. Caur ūdens attīrīšanas iekārtām, kuras nav paredzētas šo te aktīvo farmaceitisko vielu, noņemšanai no šiem te notekūdeņiem tie nonāk virszemes ūdeņos. Tāpat arī nonākot atkritumu poligonos, tie lēnām sadalās un caur infiltrācijas ūdeņiem nonāk virszemes ūdeņos. Pētnieci norāda, dažas no medikamentu aktīvajām vielām degradējas, bet dažas vielas ir stabilas un mūsos caur ādu vai iedzerot var nonākt atkārtoti. Dažām vielām nokļūstot attīrīšanas iekārtās to iedarbība pastiprinās. Nav viegli pateikt, cik daudz no dabā nokļuvušajiem medikamentiem ir izgājuši caur cilvēka ķermeni un šādā veidā nonākuši kanalizācijā, bet cik lielu daļu cilvēki paši izmetoši kanalizācijā vai atkritumos. Gan pētniece Ieva Putna Nīmane, gan Latvijas farmaceitu biedrības prezidenta Dace Ķikute norāda uz sabiedrības izglītošanu, kā arī uz nesakārtoto regulējumu veco zāļu pieņemšanā. Tas, kas tagad pietrūkst, lai mūsu valstī būtu sistēma un lai pilnīgi visas šīs nederīgās zāles tiktu pareizi savākts un pareizi utilizēts, ir divas lietas. Viena ir, protams, nauda, jo maksā visi procesi, un otra, tikpat cieši saistīti, ir racionāla zāļu lietošana. Šajā maisiņā ir medikamenti, kuriem jau labu laiku ir beidzies derīguma termiņš. Esmu izņēmusi tos no kartona iepakojuma un tagad nesīšu uz aptieku. Skatīsimies, vai tos pieņems. Viss kārtībā nederīgās zāles palika aptiekā. Farmaceitu biedrība norāda, ka ne mazākā 30% Latvijas aptieku īpaši lauku reģionos zāles ar beigušos derīguma termiņu tomēr netiek pieņemtas. Šis process, kad aptieka to pati organizē un savāc, aptiekai neviens par to nemaksā. Un pašlaik nevienam nav arī pienākuma savākt un pareizi iznīcināt pacientu vecās neizlietotās zāles. Veselības ministrija norāda, ka pie šī jautājuma savulaik strādājušas vairākas ministrijas, taču vienošanās par obligātu medikamentu pieņemšanu arī nav panākta. Savukārt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, kuras pārziņā ir atkrituma apsaimniekošanas jautājumi, uzskata, ka iedzīvotājiem ir pieejamas iespējas nodot medikamentus. Zando Zobalode, Māris Jurgensons un Igors Stāts, Latvijas televīzija.